čau. Es nolēmu tikko filmēt video, jo es došos uz centru, iespējams pēdējo reizi uz Zero veikalu. Baigi iesākās video ar tik šausmīgām ziņām, bet jā. Es secināju to, ka es neesmu īsti pastāstījusi, kāpēc es aizgāju prom no Zero veikala, un vakardien es uzzināju to, ka šodien visu nedēļu būs 70% atlaide pilnīgi visam. Pārdošana, veikala plaukta iztukšošana, un es nolēmu aizbraukt un atvadīties no šī veikala forever. Jā, tā kā es izdomāju, tad es uztaisīšu vlogu šodien. Jā, redzēs, kā man izdosies to vlogu filmēt, jo pēdējais reizes, kas mēģinās filmēt vlogu, tas nav baigi veiksmīgi izdevies. Tā kā, jā, es jau esmu sagatavojusi savu somu, sakārtojusi sevi. Šodien iesāku mazliet agrāk, pajogoju, pameditēju, uztaisīju kafiju, parunājās savu draudzenī FaceTime, mums bija rīta kafijas sarunas. Un jā, un es aizbraukšu ar uz Zero veikalu, un man vajag nopirkt auzu pārslas, raugu pārslas, priekš mums draudzenes Barbaras. Man vajag nopirkt miltus, tas ir mandaļu miltus nopirkt, jo tur ir visgaršīgākie mandaļu miltu, kādas es jebkādā esmu vispār pirkusi, un vislabākajā cenā, un tagad vēl 70% atlaid, like seriously, please, jānopirkt būs vairāk. Un veļas mazgājumais līdzeklis. Šodien ir shopping diena, es atļaušos iztērēt vairāk naudas, nekā es parasti mēdzu iztērēt, tāpēc redzēsim, kādas izskatīsies, jo tā atlaida diezgan liela, un es arī skatījos to, ka šampūna ziepēm cena ir 2 eiro. I'm sorry, 2 eiro šampūna ziepēm. Tā kā, jā, dosimies, kamēr nelīst lietus, es braukšu ar autobusu. Izkāpu tikko no autobusa, un tagad eju uz Zero veikalu. Tieši Instagramā skatījos Zero veikals ir livestreamā, un Nadīna tur arī ir jau. Kā es iespējams satikšu savu seno kolēģi. Tā, šodien tāds vās ir centrā bišķiņa ziltākas liekas, bet līdz jau līdz būšu Zero veikalā. Es senās biju Zero veikalā, jo, kad es biju pirms pāris, nezinu, nedēļā. Ieskrēju pēc šā un tā. Jā, tad savādi sajūti iet uz veikalus, kur es zinu, ka es neatgriezīšos nekad vairāk. Tāpēc jāatvadās no šī veikaliņa. Es tomēr tur esmu bijusi. 2 gadus tur strādāju un mazliet pieķēros šim veikalam vairāk nekā es domāju, ka tā notiks. Ak, Dievs, te vēl projām stāv tas ritenis, kurš gadiem stāv vienkārši. Tur pie Narvesen ir viens velosipēds, kas jau stāv, man liekas, kad 3 gadus tur piestiprināts. Līdz redzēsim, cik liela tā rinda tur ir. Re, kur Nadīna? Es vienkārši, tur ir Nadīna ar telefonu pie Daguna. Tā izskatās. Čau! Nav tik traki ar Indu nemaz. It kā nav, bet riters jau nostāvē kaut kāds, nu, liekas, 35 minūtes. Tā kā, kamēr zini, kā tu izskatās? Tā kā, kad atvērā Zero veikals. Jā, tieši tā. Bet tad izvīja sabīdīts tā. Tā, nu, tā kā tas mūlīts, bet tā sabīdīts, lai būtu atvērbas, tā kā, lai pustītos vairāk. Bet jā. Jā, es satiku Nadīnu. Neko viņi tur tagad filmē kaut ko livestreamā, Instagramā, kas ir palicis plauktos. Nu jā, nekas jau daudz nav palicis. Bišķiņ tāds nostaļģijas sajūtas tā man šeit pie veikala. Nadīna zina, ko viņa grib. Skaidrs, ka veseli iepakojumi ar koslīs šampūnu. Tas ir citu dot labs šampūns. Vannas bumbas dažas vēl palikušas. Es ļoti ceru uz vannas bumbām, kā uz visām, kas tur ir, bet nu, gan jau, ka tur ir palikušas 2 kakao un 2 lavandas un izstāst, ka varbūt, ka man nepietiks nevazam. Žēl. Jo viņai 1 cents bija, man liekas, kaut 90 centi vai kaut kas tāds. Un jā, nu, ar orhidejas palikušas. Tie, kas šonadēļ nāks, līdz beigām jau būs palikušas puķis, lūdzu paņemiet tās orhidejas, nolieciet uz palodas kaut kur. Jā, interesants sajūta būs ieiet tajā veiklā.
Nu, kamēr stāvu rindā, es varu pastāstīt savus atmiņas no Zarao veikala. Es atceros, ka es pirmā reize ienācu Zarao veikalā, kad es biju ļoti aizrāvusies ar visu Zarao veist virzienu, Zarao veist ceļu. Es mācījos saprast, kas ir Zarao veist, es mācījos saprot, ko nozīmē šķirot atkritumus. Es mācījos saprast, ko nozīmē tas viss. Un Zarao veikals bija viens no pirmajiem bezīpakojuma veikaliem Rīgā. Pirmais bija Burka, un tad pēc tam, man liekas, bija Zarao veikals. Un tad es biju ļoti aizrauta ar to, cik Nadīna ļoti entuziastiski iepazīstināja cilvēkus to, kas ir Zarao veist, un ko nozīmē komposts un viss tas. Un es atceros, kā es atnācu, kad veikals tikko bija atvēries, un es strādāju tad vēl bērndārzā ar bērniem. Es biju individuālais asistents bērniem ar attīstības traucējumiem, un strādāju individuāli un privāti. Bet šī kustība, Zarao veist kustība, man tad sāka aizraut un ieinteresē, jo bērndārzā, kurā es strādāju, arī tika ievērot šīs te lietiņas. Un es atnācu uz Zarao veikalu iečekot, kā te izskatās, un Nadīna bija ļoti atvērta, un tāda pat, kā šodien satiekot, viņa ļoti draudzīga. Īzis pēc tam viņa man piedāvāja strādāt tur. Nu, es vēl strādāju ar bērniem, liku aiz auss, jo tad es sāku domāt par to, ka es vēlos iet prom no darba ar bērniem un no savas profesionālās dzīves un kaut ko citu pamēģināt. Es atbraucu uz Šrilanku toreiz un atbraucu apakaļ, un man vēl projām bija iespēja dot iet strādāt Zarao veikalā. Tad es sāku strādāt Zarao veikalā, bija ļoti interesanti. Zarao veikals bija ļoti pieprasīts to laiku. Rindas, nu, pie kases bija ļoti garas. Es atceros, cik pirmajās reizēs, kad es strādāju, es biju satraukusies, jo ļoti ātri bija jāmāk nosvērt, saskaitīt, sapakot un vēl palīdzēt klientiem izvēlēties produktus. Bija ļoti grūti, ļoti nogurusi bija katras darbdienas beigās, bet tās darbdienas bija smagas, godīgi sakot, tās bija smagas. Plus tas, kad vēl Instagramā kaut kas bija jāliek, jārunājās ar klientiem, ļoti daudz enerģija aizgāja tieši ar klientiem runājoties. Jā, tagad, atskatoties uz to atpakaļ, es secinu to, ka es vispār pēdējos divus gadus Instagramā tik daudz nerunāju, kā es to darīju Zarao veiklā strādājot. Tā kā Zarao veikals man ļoti daudz ko iemācījis tieši komunikācijā ar citiem cilvēkiem, bet esmu ļoti priecīga par šo vietu, ka viņa tāda ir bijusi. Jā, Nadīna tur laikam izcieras visu veikalu, tukšu izķemmēs, tā izskatās. Viņa jau tur ilgi tajā veiklā ir iekšā. Kaut kā mums ritīgi forši gāja, bija ļoti laba komanda. Protams, ar saviem kāpumiem un kritumiem, kā jau visos darba kolektīvos var gadīties visādi. Mēs mācamies, augam kopā. Toreiz Nadīna aizgāja prom tad, kad paliku es. Īsti pēc tam pievienojās Zāne, un es ļoti priecīgi, ka es iepazinos Zarao veiklā tik daudz cilvēkiem, kas mani aizveda tur, kur es esmu tagad. Tāpēc es ļoti pateicīgi šim veikalam, jo es iepazinos ar Zāni. Un viņi man aizveda uz jogas pasauli dziļāk. Viņi man atgādināja par to, kas man ir svarīgs. Tā kā, jā, nu, un tad nu šogad pavasarī es nolēmu aiziet prom no pārdevējas darba un uzsāku pats savu karjeru, pats savu biznesu, un tad nu, es tagad to arī daru. Es tagad esmu pašnodarbināts cilvēks, un es vadu jogu un palīdzu cilvēkiem augt, lai attīstīties un izprast sevi vairāk, un tas man ļoti liela gandarījuma, jo šis veikals man palīdzēja saprast, ko nozīmē mārketings un reklāma. Cik mārketings un reklāma ir ārkārtīgi svarīgi, lai vispār noprezentētu savu produktu, principā. Jā, tā kā man vajadzēja iziet Zarao veikalu skolu un biotekas skolu, lai es varētu darīt to, ko es daru tagad vēl labāk. Augsts ir ārā, ļoti augsts uz savas roka. A few moments later. Atmiņa. Pastāst, pagriezies par mani. Es tā domāju, man mīrākā Zarao veikala atmiņa. Man, es arī pirmiņ stāvēju domāju, un es domāju, man ir tik daudz tās atmiņas. Nereāli daudz ir. Tik daudz, kas tur ir noticis. Viena no, man liekas, sirsnīgākajām atmiņām bija tad, kad mums bija mūsu rūķīši. Jā, palīgi, jā, es arī par to iedomājos. Jā,
tas ir ritīgi forši. Un Elizabete, un man liekas, pirmā reize viens no foršajiem tiem Instagram video, kas pēc tam tika baigi tikai cenzēts, bet tas, kā vienkārši mēs viņam iedevām to Nutellas karoti, kad jau bija viss sasērts, un tad vienkārši tur... Un tā kā, un tas patiesais prieks, jā, un tas nēsti, un tas viss, nu tā kā, nu jā, dzīves garša vienkārši tas bija, un... O, kaut kas tev sāk parādīties. Jā, o, super, ļoti labi. Būs arī. Mēs uztaisījām bildītas. Šodien ir kaut kāds burmonster. Burmonster un šodien ir, jā. Ak, Dievs, nedēļ, šodien ir vienkārši crazy. Ļoti labi sakritība, ka tu arī... Ne? Jā. Jā. Nu, viss notiek, es tāpēc jānotiek. Lažos te tālāk. Davai, čau. 1 hour later. Nu, es esmu beidzot nonākusi pie Zaraveikala durvīm. Es, man liekas, nekad neesmu stāvējis tik ilgi rindā, bet, nu, šī iemesla dēļ var pastāvēt arī 40 minūtes. Tagad jau rinda ir, nu, stipri garāka nekā, kad es atnācu. Un es jau vienu brīdi sāku uztraukties, kad atnesa mandaļu miltu kasti ar domu, ka tur tā viena meitene nopirks visu mandaļu miltu, bet izstāst, ka es tomēr tikšu pie mandaļu miltiem. Es biju domājis, kaut ko bišķiņu iefilmēšu veikalā, bet tur bija tā ātri jādomā, jo, nu, cilvēks stāv rindā diezgan daudz. Es teiktu tā, ka tur nekas daudz nav palicis tajā veikalā. Kaut gan ir pirmā izpārdošanas diena. Un tagad līst lietus vēl arī. Es te piepirku pilnu maisu ar visu kaut ko labu. Nu, jā, tā kā bija forši atgriezties veikaliņā. Bišķiņ tāds maziņš haosiņš, godīgi sakot, izstījās, bet atāt ar veikalu. Apšļās tikko, es stāvu tieši par peļķi. Nu jā, nu, teiksim, tā Zero veikalā. Cerams, ka nākotnes ceļš Zero veikalam cits ceļš būs veiksmīgāks un daudz sološāks. A few moments later. Es secināju to, ka es līdz mājām vēl ilgi netikšu. Un es ieskrēju, es aiz autobusu, es ieskrēju galerijā Rīga. Balts tajā restorančikā teikavējā paņēmu saldā kartupeļu tīteni. Man ļoti gribas vēl. Nu, es esmu mājās un ir laiks unboxingam no Zaro veikala. Es izņemšu ārā visu, ko es nopirku. Divas Esteres ziepes. Es nopirku arī saldos kartupeļus, bet tas nav no Zaro veikala. Tas ir no Rimi. Šeit ir ananāsi. Man nepatīk, ir aizskavots. Bez iepakojuma veikali, lūdzu, neskavojiet neko. Jo es to maisiņu gribu izmantot arī pēc tam. Bionella griķi. Ir auzu pārslas. Raugu pārslas, tās ir Barbarai. Barbara pasūtīja raugu pārslas. Es neesmu raugu pārslu fans. Šeit ir ķirbi sēkliņas, man liekas. Jā, ķirbi sēkliņas. To neatklās, jā. Šitās ir šeit putniņiem. Kas ir šeit? Mandeles. O, čau, meitenīt! Indika saka čau! Mīļa, mīļa, jā. Mandeļu milti. Es paņēmu milzīgo paku. Es nezinu, cik daudz tur ir. Un vēl alvē ziepes. Es paņemšu līdz čeku un pastīsimies, kas ko maksā. Nu, atlaidi ir beigās 70%, bet var rēķināt, vajag telefonu, negas. Nu, kopā es pa visu iztērēju 37,19 €. Un atlaide ir 86 €. Labs, ne? Labs pirkumiņš. Jo mandeļu milti kopā ir kilograms un 700 g. Nu, gandrīz 2 kg ar mandeļu miltiem. 48, 90 tas maksā bez atlaides. 14 €. Es samaksāju par mandeļu miltiem. 2 kg. Like, what? Un kas te vēl bija? Mandeles. Nu jā, nu jūs jau sapratāt, ko es ar, nu, tā kā tas ir domāts, ja? Bet jā, es ritīgi ietaupīju. Masals 86 € ietaupīju. Un Nutella, cik man sanāca bija? Nu, te ir puskilograms ar Nutellu, kas... Oriģināla cena ir 10,35 €. 3 € pan Bionellu. 3 €, like when? Pat tad, kad es strādāju Zaro veikalā kā darbinieks,
Man nekad nebija tāds atlaids kā darbiniekam. Vajadzēja ņemt laikam spaini, es nezinu. Es arī satiku Nadīnu, jūs jau redzējāt, un mēs uztaisījām bildīti kopā. Ļoti izgaismojusies bildīti, bet ļoti jauki jā. Tā, es atbraucu mājās un es skatos, te ir kombučas stacija uztaisīta. Re, kur te ir tēja, šeit tēja, te ir tējas, te kaut kas notiek. Nu, gads te darbojās. Un te vēl ir, re, kur šeit droši vien stāv pašas kombučas. Vai salipis? Re, kur viņas ir? Jā, nu tā kaut kā. Es domāju, es šeit arī noslēgšu šo video, man vairāk nav ko stāstīt. Kaut kā tā, okei, es tagad jums teikšu tā, paldies, ka noskatījāties, prieks bija dalīties ar savu kaut kādu daļu par to, kā man ir gājis zarauveikla, kāpēc aizgāju, un es nezinu vairāk ko teikt, es esmu izrunājusies, un jā, un es centīšos kaut kā tos video, nu, ražot, jo man tas patīk, es to secinājos, ka man patīk montēt, es divas dienas no vietas montēju video, un man sritīgi aizrāva, un es tagad centīšos atkal runāt ar jums, ar kameru, pārsvarā, ja es runāju kameru, jūs es īsti neredzu, es tikai zinu, ka jūs skatāties, nu, kaut kāda daļa skatās. Es nezinu, vai šis ir ar atgriešanos vai kā, bet, welcome back, guys! Tiekamies nākotnē! Čau!